Latvija ik pa 6 gadiem Eiropas komisijai iesniedz ziņojumu par bioloģisko daudzveidību valstī un sastopamajiem biotopiem. Līdz šim pieejamie dati atspoguļo situāciju tikai 10. daļā valsts. Veikt izpēti līdz šim kavēja finansējuma trūkums. Tagad sākts projekts, kurā par 9,5 miljoniem eiro izpēti tiks veikta gan valsts, gan privātajās teritorijās, kuru īpašnieks par to iepriekš informēs. Turpina Vidzemes televīzija. Nikolai Milovankina saimniecībā 2004. gadā veikta inventarizācija pēc paša ierosinājuma. Toreiz, lai gūtu ieskatu par to, kā labāk izmantot savu īpašumu un nolemts nodarboties ar biškopību. Tagad, uzzinot par tuvojošos izpēti, vīrietis teica, ka vēl joprojām ir ieinteresēts tajā, vai viņa saimniecībā atrodas aizsargājama biotopi. Man būtu izdevīgi. Tāpēc, ka man, lai nodarboties ar gaudaudzēšanu, lai kā, ja, lopi man nav un noteikti nebūs, ja, bet tādā ziņā, jā, nu, biškopība, viss tas ir viņiem tikai pa labu jākt. Obligātā kārtā eksperti dosies uz veciem mežiem ar noteiktiem augšanas apstākļiem un ilgadīgiem zālājiem. Savukārt jau šobrīd no kartēšanas izslēgtas intensīvi apsaimniekotās teritorijas un meži, kas jau nāk par 50 gadiem. Šobrīd gan nav zināms konkrēts skaits, cik daudz eksperti dabas vērtības skaitīs jeb strādās pie biotopu noteikšanas. Iepirkuma procedūra noslēdzās vakar un tiek izvērtēta, bet zināms, ka nepieciešams iesaistīt aptuveni 100 speciālistus. Šos te datus mēs liekam visus dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā, sistēmā Ozols, kur katrs īpašnieks tad var apskatīties statusu, ir vērtība dabas vai nav. Šāda informācija par to, cik valstī kopumā ir platības ar aizsargājumiem biotopiem un kādā kvalitātē tie ir, tālāk veido aizsargājamo dabas teritoriju tīklu un ietilpst ziņojumā, ko valsts 2019. gadā nodos Eiropas komisijai. Šobrīd par privātām teritorijām šāda informācija pieejama ļoti maz, un pat aizsargājamās dabas teritorijās daudz viet inventarizācija veikta pirms vairāk nekā 10 gadiem. Šobrīd tā visa ziņošana ir bijusi balstīta uz šiem te aptuveni 10% pieejamo datu, ekstrapolējot uz visu valsti kopumā. Un tā savā veidā ir spekulācija, jo varbūt stāvoklis ir vēl sliktāks nekā ir ziņots, bet varbūt stāvoklis ir labāks. Ja attiecīgajā teritorijā ir aizsargājams biotops, saimniekam to jāsaudzē un iespējams jādodas uz speciālām apmācībām. Ja noteiktais biotops ir atbilstošā platībā, lauku atbalsta dienestā var saņemt arī atbalsta maksājumu. Laura Akmentiņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.